Šīs ir pieci. Labvakar, dārgie radio klausītāji un YouTube skatītāji! Ar jums kopā otrdienas vakarā Renārs Zeltiņš ierindā ar savu labirintu. Ziniet, es domāju par to, kādi ir bijuši mani viesi labirintā. Un es esmu sapratu, tie cilvēki ar iekšām, ar kārtīgām olām. Un es sapratu, ka man jādomā kreatīvāk. Un jāaicina nevis cilvēki ar olām, bet pašas olas. Tāpēc olas ir klāt, dāmas un kungi, humora projekts olas. Arvis Čirus un Žanis Pavlovskis. Olas ar olām ir klāt. Ei. Pirmo reizi, čau, Džek. Čau, pirmo reizi kāds pasaka manu oficiālo uzvārdu. Kāds uzzināja? Aiziet, es visu zinu par jums. Arvis Čirus, Žanis Pavlovskis, Reiks un Žanis, tā jūs devējat pareiz sev. Jā, varētu, jā. Labi, saliekam, Džeki, uzreiz punktus uz i. Vai jūs atbraucāt ar autobusu šajien, atnācāt ar kājām, ar taksi, ar mašīnu? Šoreiz mēs ar manas māsas drauga BMW. Tas ir vēl skumjāk. Tas nozīmē, ka jums nav daudz naudas. Nu, visam noteikti. To nedrīkst neviens zināt. Vai jūs dzīvojat pie mammas vai ne? Kā, es visu laiku, ja man prasa, vai es dzīvoju pie mammas, es saku, jā, es dzīvoju pie mammas un jā, man ir daudz naudas. Bet neviens jau nezin, pie kuras mammas mēs dzīvojam. Tieši tā, jūs varat dzīvot pie viņas mammas vai otrādāk. Džeki, labirints. Esat kaut ko dzirdējuši pausu galam, kas te notiekās? Kaut kur kaut kas ir redzēts. Kāds stāstīja kaut ko. Jā. Nu, ir zēni, te ir improvizācija, te ir grūti, bet tajā pašā laikā jautri. Man liekas, jūs esat super piemēroti šim formātam. Jums patīk piedurieni, prikoli un vienkārši izbaudīt foršu laiku. Tā kā es domāju, ka mums būs baigais fan. Aiziet, laižam iekšā labirintā. Olas sāk ripot! Daudz naudas. Olas, es zinu to, un es domāju, arī lielākie fani zina par to, kā radās šis projekts. Tas radās augstskolas ēdnīcā, jūs vienkārši sēdējāt un izdomājāt vairāk. Mani jautājums ir par to, kāpēc jūs radījāt to projektu? Kāda tā doma, kādas mesiču un vēstījums tam bija? Vai tas bija vienkārši tā, hops, uzmautam kaut ko? Principā. Kāds message bija? No, man liekas, tas bija vairāk tā, ka, zin kā, tas nopietnais raps vienmēr viss kaut ko skumst, un mēs gribējām tā kā vienkārši radīt to, kas būtu ļoti plašai auditorijai, kas tas, nebūtu… Tas ir tavs. Tas ir tavs pēc. Ok, tavs kāds ir? Man, kā kreisajai olai, ir savs vārds. Tu esi labā ola. Es esmu kreisajai. Jā, esmu labā ola. Tu esi mazāk oli. Mazliet mazāk oli. Un man bija tā, ka es vienkārši gribēju kaut ko taisīt YouTube'um, jo mums Latvijā principā nekas YouTube'ā īsti uz to doto brīdi nebija. Uz tādu nišu, tad varētu teikt, ja? Izdomāju, taisam, iepazinos ar viņu. Un aizgāju tā lieta. Aizgāju. Bet uzreiz tādā ķēdītē, kāpēc aizgāja tā lieta, kāpēc jūs esat tik piepasīti populāri un cilvēkam tik ļoti patīk, tie skatījumi ir fenomenāli, tas viss ir aizgājis vairalā, kāpēc jūs prāt tā ir noticis? Zin kā, es nezinu kāpēc, es nevarēšu pateikt tādu iemeslu, bet tas bija darīts ar tādu mērķi. Mēs jau zinājām, piemēram, kad vāram putru labi, tas bija tāds tā kā starts, bet pēc tam, kad mēs izlaidām daudz naudas, mēs bijām montējuši visu dienu. Un pēc tam es apsēdos, protams, sabiedriskajā, braucu uz mājām, un es jau čekoju Twitteri, un es jau jūtu aizgāju. Aizgāju, eksplodēju. Es mājās atbraucu burtiski tad 2 stundas līdz Jūrmalai, un jau bija. Tā, es zināju, nu tas aizies. Pēc tam beigās jau Delfi, visu, un traki. Nu, varbūt tā žanrs, tā vadlīnija ir tas, ka jūs tik ļoti pieietam sarkasmam, ironijai un tādai pārspīlētībai par ļoti svarīgām, nu, kā nosīt, svarīgām tādām publiskām tēmām, jā, šitie vipi visi daudz naudas, kur čeki dzīvo, nu, brauc bembiem, dzīvo pie mamma un tām tālāk. Un, protams, arī tādas aktuālas tēmas, kā, piemēram, labs hokejists. Tad jūs paņemat to, apspēlējat un aiziet tā lieta, un jūs to darat pietiekam kreatīvi un talentīgi. Okay, mēs redzam, jūs repojat. Ko jūs darat brīvajā laikā vispār? Ko jūs nodarbojaties? Mācaties, kādi hobiji tā tālāk? Ar to mācīšanos ir tā, kā ir. Nu, mēs tā vairāk praktiku darām. Nu, zin kā, skolā ir teorija ļoti daudz, un, piemēram, tur, kur ir praktika, mēs dabonam 9. Tur, kur ir teorija, mēs neesam bijuši. Nav par to dabūt, jo tās teorijas vienkārši nav. Nu, tā, pa lielam es sportoju pa rajonu, skraidu apkārt, spēlēju futbolu, basketbolu, dažreiz hokeju. Man patīk viss, kur ir kaut kādas bumbas, ripas, tur, kur, kaut kādas sportiņas. Protams, meitenes vēl. Nu, un koncerti, dziesmas, studijas. Šis olām ir kaut kāds kopīgs, tas ir tā kā mums bieži interesi sakrīt.
Man uzreiz īstenībā jautājums par ķiepiņām ir, reiktu bielicis Twitterī tvītu, ka kāds ir nopludinājis tavu telefonu numuru un tagad Jā. Tas dabūs ķirbī. Kā ir ar mečām? Tas nozīmē, ka zvana nepārtraukti draugiem, viss feistīts ir pilns. Kā ir to? Ne tā godīgi. Tā godīgi. Ne, nevajag liekuļot un tā atklātajā. Nu, ir traki. Ir traki, ja? Šeikā esat? Nu. Labs. Hugh Hefnerā ķiepiņas apkārt. Gandrīz, bet nu, zin Reiks un šeiks. Man bija tā doma, ka viņš būs Reiks un es būšu šeiks, bet tam kaut kā tas. Kaut kā pietrūka naudas. Jā, pietrūka naudas. Varbūt jums vajag uztaisīt kaut kādu dziesmu par mečām. Man liekas tāds par mečām tāds. Ne, ir kaut kas, protams, pīts iekšā, bet tīri tādā, zin. Neizstāst. Mums nākamo dziesmu izstāstīs. Aizgāju jau jūs domās priekšā. Nu labi, es domāju, ka dodamies tālāk. Kaut kādas dažas niansītes esam uzzinājuši par jums. Un tad jau īstajā labirintā dodamies iekšā, kur jau parādīsiet savus spēkus. Tieši tā, OZ, OLS. Nu ko, otrais pārbaudījums ir sekojošs. Tātad mēs jums liksim rindiņu vai divas no slaveniem tā laika vai kaut kādiem hip-hop māksliniekiem. Jā. Un jums būs jāizdomā savs nobeigums, savu versiju, kā varētu nobeigties šī te vārsma, šīs te rīmes. Jā, okay. Ok, pamēģinām. Pagaid, kā mēs pa viens, viens, otru, es... Zini kā? Kuram būs, tas arī teikts. Jā, varbūt, ka nāks, varbūt jūs kopā viens otru papildināsiet, tur ies kaut kādā tādā vilcieniņā. Nu, paskatīsimies, kā tas izskatās dzīvē. Aiziet! Es nevēlos, lai nākotnē mans bērns ar lētumu tiek nobūts, un tāpēc visiem tiem, kas ielien hip-hopā jo modē, katrā savā lirikā es pietaupīšu jums pa sudrabu lodei. Nē! Es neskrien pakaļ modē. Ok, varam uzlikt vēlreiz, pamēģināsim, klausies tu vēlreiz. Nē, es nevēlos, lai nākotnē mans bērns ar lētumu tiek nobūts, un tāpēc visiem tiem, kas ielien hip-hopā jo modē, katrā savā lirikā es pietaupīšu jums pa sudra blodei. Nē. Es neesmu kodējs. Un es vienmēr esmu mafilē. Ok, labi. Kaut es te paņēmu to modē, kas ir iekšā. Jā, tik skumi, es pēc tam tikai to sapratu. Oto reiks klausoties, bet tas nekas. Tas feiks. Tas nebija. Ok, mēģinām aiziet tur otrais gabals. Saruna sākās ar lietu par privātu mantu, bet viss provocē ziņu, kas piežot no dīmanta darbu. Ok, šis ir grūts. Varētu to līdz. Saruna sākās ar lietu par privātu mantu, bet viss provocē ziņu, kas piežot no dīmanta darbu. Es dzīvoju pie mammas. Es nezinu. Daudz. Okay, pirmais BST, tagad ir Eduvārdi. Noklausamies vēlreiz tās beigas. Tās beigas, tur pēdējo vārdu nezinu. Tur jau bija atskaņa vienkārši. Un tur bija. Vai ne? Un... Jā, zinu kā. Sākās ar lietu par privātu mantu, bet viss provocē ziņu, kas piežot no dīmanta darbu. Un... Nu, zini kā, man liekas, vajadzēja būt vienai rindiņai, un tad mēs pasakam otru. Tagad ir tā... Jā, tur ir otrs, man liekas, ka tur ir darbs, man liekas, ka beigās ir darbs. Ne, viņš saka darbu. Darbu, darbu. Vai darbu. Darbu, un tur jau bija rīme, un pēc tam vajag izdomāt jaunu rindsunāt. Var izdomāt kādu diezgan skarbu. Ok, Eduvārdi, labi, mēģinām trešo. Šalle! Mēs vienais satikāmies un visi aizgāzām uz kavais salām, kaut kur pavisam citā pasaules malā, normāli. Un viss bija baigi labi, jā! Ok, es laiku varēju. Šis bija labi, tu neesi. Mēs vienais satikāmies un visi aizgāzām uz kavais salām, kaut kur pavisam citā pasaules malā, normāli. Pasaules malā. Pamiņam pasaules malā, ok? Pasaules malā. Žēlim, tā ir kā ir ar tām atskaņiņām. Tā mēs to darām. Man vajag apsēsties. Es esmu mierīgi izdomāt. Es neesmu reperis. Es esmu aizgāzām uz kavais salām, kaut kur pavisam citā pasaules malā, normāli. Es parādīšu, kā to darītu labāk. Es esmu vienmēr pa dzīvi, hajā! Ok, tas ir labs. Ļoti labi, redzi tev... Ir ok, tā ir labā ola. Es esmu veicu savu funkciju. Jā, man ir savu funkciju. Tieši tā. Tā kā viss ir kārtībā. Otrais pārbaudījums olas, mēs ejam tālāk trešajā, kas būs ļoti, ļoti interesants un radošs. Aiziet. 9-0-9-0-4-8-8-4. Tu būsi mans vergs, darīsi visu, tev nav izvēles. Zvani 9-0-9-0-4-8-8-4.
Čaļi, ka šī reklāma jau gāja televīzijā, nu kā gāja, jau rādīja šo reklāmu, tad jūs jau, man liekas, spirnājāt kājiņas tā uz kreisliņu, varbūt pat nebijāt. Manā laikā bija 909-1001, šis cits numuriņš, jau vecāks laikam. Tu biji klients, ja? Es biju, nedrīkst teikt. Tātad trešais pārbaudījums ir... Ir tas tāds, mēs jums liksim apakšā, tā, liksim apakšā tādu intīmu, pikantu melodiju, tādu kā pavadījumu, un jums ir jānoreklamē katram sava lieta. Vienam no jums jānoreklamē ir kultenis, otram būs mīksti vārītas olas. Es mīksti vārītas. Tu mīksti vārītas olas, tu kulteni, jā. Sāksim, reka, tevi, tev apakšā būs tāda, tā kā pavadījums, tāds, nu, tur jūtīs kāds tāds, okay. Melo, jā, tāds noslēpumains. Un tev vienkārši jānoreklamē ir kultenis. Jā. Ok? Jā. Labi, aiziet, mēģinam. No rīta, pirms es pieceļos uz skolu, es paņemu un nomazgāju rokas. Man prātā ir tik ļoti labas domas. Es sašķeļu un sakuļu tās olas, tas ir olu kultenis. Tu to jūti mazā, tas ir olu kultenis, tev tas patīk, jā, jā. Tas ir olu kultenis, olu kultenis. Viss. What's up, olu kultenis? Sastoliņu, sastamolu. Sastamolīs cekiņā, ceku un palīk režīs. Šitā. Ļoti labi. Tā, man ir mīksts vārīts. No. Jā, okay, tu var iet tādā stilistikā, tu var iet arī klasiskajā, no, klišejiskajā, jā. Okay. Tā kā noreklamēt mīksts vārītās olas, iedomājies, tu sēdi pie teļuka un hops, aiziet, jā, vai rādžiņā, mierīgi. Aiziet, Žanis, mīksts vārītas olas. Radio 5 piedā. Tu zini, ka ne viss, kas ir ciets, ir labs. Sajūti tās, sajūti to mīkstu. Tās ir mīksti vārītas olas, mīksti vārītas olas, piebiedrojies. Mīksti vārītas olas, olas, mīksti vārītas olas. Oh, baby! Sasitam. Yes, sir! Oliņas aiziet! Tek, cā! To es saprotu, tie ir reklāmas čaļi. Jā. Jūs, starp citu, neesat nestrādājat kaut kādā reklāmas aģentūrā? Mēs pastrādājām. Ir vai ne tāda lieta, kaut ko es dzirdēju, viņas pārētā? Jā, neteiksim. Neteiksim. Kāpēc ne, tagad jau var teikt. Jūs bijāt, nebijāt štata darbinieki tādā uz kādu tādu laiciņu, jā? Tā kā. Nu, mēs tā kā praksi, bet apmaksāta. Es domāju, ka ir nostrādājis praksīt, nākas pa labu. Gājām kaut darbu, sanāca praksi, tā mēs teiksim. Nu, jā. Labi, ejam tālāk. Ceturtais pārbaudījums pēc trešā jau es esmu laimīgs, ka jūs esat šeit. Aiziet! Bet tu vairs mani nepazīsti. Vairs mani nepazīsti. Pats tu tagad sapņotu. Mēs nesapņojam, mēs vēlamies uzrunāt viens par otru kaut ko vairāk. Principā varētu teikt, jūs esat tā kā pāris. Nu tā, ja mēs tā sakam. Nu, tā, no, tā, bet vienā maisā mēs esam. Cik ilgi jūs esat vispār pazīstami? Kopā. Kopā, jā. Nu, mums bija tāds kops, pātraukums. Vispār, olas ir kopa dzimšanas kopā, tā, no, ja tā ņem. Tā, jā, bet jūs esat cik ilgi kopā? Divus gadus. Man liekas, nu, septembrī būs, ne, pagaidu. Septembrī mums būs 2 gadi. Viņš ir tas, kas atcerās. Nē. Vienkārši mēs sākām. Pirmajā septembrī mums atcerās. Tu dusmīgs. Nē, otrajā. Nebija pirmajā. Neatceries. Tu neatceries. Tā ir labs, viņš ne pāris rīt. Kaut kāds 2 gadus vai cik? Mēs centīsimies uzzināt, vai jūs zināt viens par otru pietiekam daudz. Es prasīšu katru no jums jautājumu. Viens no jums raksta un tad uzzinām pareizu atbildi. Ok? Nu tādā veidā. Tad pirmais jautājums ir. Žani, cik gados Reikam bija pirmā mežonīgā pērtiķa deja? Nu, saproti, ja? Cik gados bija pirmā mežonīgā pērtiķa deja? No. Kad notikās tas? Nu, kā tu domā, vai tu zini, ja viņš tev ir stāstījis savus piedzīvojumus, un tad viņš savukārt pasaka šo ciparu gadu skaitli. Oi. Tad tev ir jāuzmini, paskatīsimies. Ok, labi. Reik, aiziet, cik gados tas notika? 13. 13 gados, kas notiek? Es domāju, ka viņš tā domās. Es jau neteicu, ka tā ir patiesība. Nē, tev ir jāsaka, cik
tev jāsaka patiesība, kā tas notiek, un viņš savukārt raksta, kā viņš domā, un tad skatāmies, vai sakrīt. Bet zini, kā es tikko redzēju, Tu redzēji, nu labi, bet saka, kā ir, 15. Varbūt ir 15. Tad viņš zināja, jūs viņam stāstīja, ja? Laikam, es tev biju stāstījis? Nē, man vienkārši, man liekas, overall. Overall? Es domāju, ka es nebiju stāstījis, es domāju, ka viņš uzrakstīs kaut ko traktu, bet es teicu 13. Arī ar katru gadu tas paliek ar vienu zemāk, man bija 16, tev 15, ja? Jā. Bija, kā tur viss notikās, viss super? Nu, tur bija ļoti interesanti. Bija ļoti interesanti. Labi, to es neizstāstīšu sīkumos, pēc tam pastāstīšu. Tagad ejam tālāk. Tātad, kur Žanis visbiežāk sastopams ārpus mājām? Piesim, seriālā draugi, viņas laik tur tulsējās kaut kādā vietā, varbūt viņš kaut kur ir pie kādas žubītes vai pie mammas, vai kur viņš visbiežāk ir sastopams? Un kad viņš nav ar tevi, tu zini, Žanis ir tur! Ir, jā, atnāc! Žanis, tu pats zini vispār, kur tu esi sastopams? Kas bija jautājums tieši tāds? Kur tu visbiežāk esi sastopams ārpus mājām? Jā, nu kaut kādā vietā. Man ir divi varianti. Aiziet, rādi. O, labi. Tātad, kur tu esi sastopams? Kur tu esi sastopams? Man liekas, ka viņš uzrakstīs futbola laukumu. Es gribēju rakstīt. Bet neuzrakstīju. Mājām Strādiņu universitāti viņš uzrakstīs. Strādiņu universitāti. Jā, viņš pateica reklāmu. Es uzrakstīju to sliktāko variantu, bet, brādi. Tas ir tā kā, mamma, jā, es tur esmu. Jā, mamma. Diemžēl, tā nav augstskola. Otrais variants. Tā nav futbola laukums un? Studija. Vai viņš nekad nepateiks to, jo viņa mamma nebūs priecīga par šo. Mamma, Žaņa mamma, jūs skatīsieties, jūs uzzināsiet. Un tās ir ķenguru... Ķenguru klondaik! Kauguru klondaik! Kauguru klondaik! Es vienkārši iedomājos, tā zini, tas būtu tā... Klondžinē, ja? Viņš tā domā. Tu kāpā? Nē. Viņš vienkārši man ir visādi stāstīs. Es varu pastāstīt par kauguru klondaik. Mums tā klondaik ir vienīgā vieta, kur var tā kā aiziet, pasēdēt mierīgi, tur iečulēt. Jā, un vienkārši nevien... Nu tagad vairāk nevar. Es īstenībā nožēlu, ka es nerakstīju futbola laukumus. Tev vajadzēja rakstīt, jo tagad jūs vairāk tur mierīgi nepasēdēsiet. Jā. Jūs pilns ar brūtītēm, es tur nekad neesmu sēdējis. Un... Tāpēc es vairs tur neju. Jā? Visu laiku tur skan daudz naudas. Visu laiku. Un visu vienāc? Laiku es sēžu un domāju, kur es atrodos. A viņi zina, ka tev nav naudas, viņi tev dod pa velti? Nu tur pienāk kāds, es tev uzēju, nu uzcienāšu tev ar kaut ko, bet nu es, protams, nedzeru mammu. Un labi, okay, ejam tālāk uzreiz. Ko Reiks visbiežāk ēd, viņa mīļākais ēdiens? Jūs tūsēties hops studijā, viņš saka, paklēj, kolēdzi, Žani, jā, es kādam bišku, man te mādziņa tukša ir. Un viņš hops satais vai arī pasūta, vai kas tas ir, ko viņš vislairāk ēd? Kas viņam bišu vairāk imponē? Pagi, stop! Jā. Uz Reiks īti laikam? Kreatība. Ok, aiziet, lūdzu. No, es teikšu olas. OK! Trapīts! Tieši tās sasitam oliņas! Olas, bet tā arī patiesībā arī ir, ja? Jā. Visādās, es ēdu ļoti daudz olas, vārītas olas. Vārītas olas. Zin kā, daudz olbaltumvielas un... Tu tev patīk uzvārīt tā, ka miksts ir vai tāds cietās 12 minūtes? Miksti vārītas variantu. Olas. Nu, nē, īstumā vārītas man garšo jebkādas, bet parasti sanāk cietas. Bet certas man patīk tādas, tā kā, kad ir nelīdz galam izcertas, mazliet tā patīcina. Jā. Ketchup, viņš, bekoniņš. Tās jau ir full package brokas. Aiziet, ejam tālāk. Kas Žanim labāk patīk? Blondīnes, brunetes vai rudmatas vai Latvijas pelākās? Blondīnes, brunetes, rudmatas vai Latvijas pelākās? Kas Žanim vislabāk patīk? Tā, viņš tā domā, tā. Tad bija. Tas bija tā, vairāk ir tās, nu tā, okei. Okay. Kāda ir viņa gaume, kāds ir viņa tips, žanrs? Es teikšu... Tu rakstīsi? Jā, es rakstīšu. Uzraksti? Žants ir pārliecināts, viņa ķermeņa valoda runāja par to, ka viņš ir apzinājies, kas viņam visvairāk patīk. Bet Reiks nezin. Nē, es zinu. Es pat zinu, man pat gribās pateikt. Viņš vēl raksta uz mapītes, jā. Domā, un tu daļ, mēs uzzināsim, vai Žanim patīk blondās, vai rudās, vai brunetes, vai Latvijas pelēkās, aiziet? Nu, man liekas, viņš uzrakstīja blondās. Jo? Jo, visas bijušās ir blondās. Bet reāli, viņam patīk brunetes, es arī to... Zin kā ir tagad? It kā es domāju, ka man patīk blondīns, bet tagad es sapratu, brunets do it better. Ok. Es tieši īstībā vienalga. Es tieši zināju, es precīzi zināju šito tā atbildi, tāpēc es domāju, varētu uzrakstīt blondīns, bet īstībā rudmats. Bet, nu, nevar jau tā rakstīt, vai ne? Jā.
Nav tā, nav svarīgi, kurš grib tevi, svarīgi, ko tu gribi. Es reāli nesaprotu, kas notiek. Kas notiek? Kur es esmu? Kas es esmu? Vēlreiz prasīšu, nav svarīgi tā, ka tevi grib, bet ko tu gribi. Tev viss grib, bet galvenais jau, ko tu. Noteikti. Tā ir, jā. Ok, labi. Un laižam tālāk. Ko Reiks visbiežāk dara pa vakariem? Ko viņš dara visbiežāk pa vakariem? Mums ir pirmspēdējais jautājums šajā te labirinta posmā. Neviena no šīm atbildēm nebūtu vēlam. Zikā, es uzrakstīšu. Es pat nezinu, ko teikt. Viņam sāk jāatrakstu. Ar zvaigznītēm cenzūru. Nu labi, nē, īstenībā es uzrakstīšu pa vakariem. Nu jā, nu tā ir kāda normāla lieta, ko viņš dara pa vakariem. Tāda parasti, ko cilvēki dara pa vakariem. Es nezinu, ugunsgrēku skatās vai jā. Es negribēju to rakstīt. Jā, es nedrīkst jau to rakstīt. To tu nedrīkst rakstīt. Bet ugunsgrēku skatās. Skaties, jā? Mēs arī, man ceļāk tagad vairāk ne, bet kaut kas tur noticies tur? Nu, tur šitais te... Kā? Es aizmu rakstu. Kaut kas tur notikās. Tur visu laiku notika. Visu laiku kādu novēc, visu laiku. Tik daudz, kas ir nogalināts, kas vairs neatceros. Edijs gan izdarīja pašnāvību. Jā, aizgāju pa pieskaru. Bet, ok, skaidrs. Paga, es vēl neesmu izdomājis. Tātad, ko tu visbiežāk dari pa vakariem? Man būs komentārs, jā. Labi, tu papildinās ar komentu. Reiks šobrīd domā, ko viņš dara krēslā. Es pieskatu rajonu. Tu pieskatu rajonu, tas nozīmē, tas ir, kā? Tas ietver ļoti daudz ko sevī, tāpēc. Bet viena lieta no tām, kā tu pieskatu rajonu? Kādā veidā? Jā, kādā veidā. Nu, es tā kā valdu pār viņu. Nu, šoreiz nebūs. Žanis uzstīja, ka tu guli. Bet es pateikšu, kāpēc. Jo tad, kad ir parsta diena, nu tā kā, es domāju, mums nav koncerts, mēs netusējam. Viņš guļ, nu tā kā normāli cilvēki visi iet gulēt. Tad, kad mēs kaut kur tusējam, viņš pirmais aiziet gulēt. Vienmēr. Viņš pirmais izslēdzās. Es nekad neguļu. Viņš guļa, viņš neguļ, viņš tā kā... Viņš guļa ar acīm vaļā, izkā. Nē, zini kā, nē. Ir cilvēki, kuri guļa ar acīm vaļā, bet viņš neguļ ar acīm ciet. Ok, labi. Es sapratu. Okay. Pēdējais. Vai Žanis ir kādreizējis kauna izdzēsis kādu tvītu? Vai ir kāds tvīts? Tā kā jāraksta jā vai nē? Jā vai nē, jā, un tad mēs uzzinām, vai tāds tvīts ir bijis un kāds tas ir bijis. Vai ir kādreiz bijis kaut kas tāds, ko viņš ietvīto varbūt kaut kad, nu tādā interesantā situācijā? Vai vispār kaut kas tāds, par ko kaunēties, kāds tvīts viņam vai viņš? Jā vai nē, un tad mēs ienirstam iekšā informācijā uzzinot to. Nu, Reiks šobrīd uzraksta un Reiks parāda atbildi. Un, Žani, mēs gaidām no tevis. Jā. Jā, tieši tā arī ir. Sakrīt un stāst. Nē, nu, īstenībā tvīts kā tāds nebija, kurš bija tāds teksta ziņā. Bet bija vains. Es biju filmējis vainu un pēc tam es viņu dzēsu. Bet es teicu, ka es viņu izdzēsīšu. Bet kas tur bija? Nu, tur bija viens ar vienu meiteni, tur džingliņš viens ierakstīts. Jā. Kas tieši, negārši tu izdzēsi un tas laikā palēja. Jā, tur bija tā, we going on a trip un tur. No. Okay. Jebkurā gadījumā tu zini, ka viss, kas notiek internetā, paliek internetā. Mēs jā. To varam kaut kādu dabū. Tas nekas traks nebija īstenībā. Nu ko, jūs pietiekam daudz zināt viens par otru, tas arī normāli, un divi gadi tas ir labs posms. Un... Pēc diviem okay. gadiem jau zin kā apnīk. Piektais pārbaudījums labirintā, Olas, laižam tālāk. Tas ir interesanti. Mazā Dievs tevi mīl. Čaļi! Mēs šobrīd darīsim to, ko jūs darat vislabāk. Mēs mēģināsim radīt kādu jaunu dziesmu. Nu, zin kā, jaunas dziesmas radīšanai ir vajadzīgs liels laiks, mums tāds nav, bet nu apmēram vismaz saprastu. Mēs paņēmām kaut kāds aktuāls tēmas, pieņemsim. Viena no tēmām ir, mēs meklējam prezidentu. Tagad ir prezidenta vēlēšanas, vienkārši dziesmas vēlēs, meklējam prezidentu. Jā. Un tad no tā rodās, tā ir viena. Tad ir, kā mēs varam nosagāt savu valodu, jo tik daudz valodu šobrīd ir nu, tāda frivola un daudz tādi svešvārdi. Nu, pieņemsim tie low swag, come on, you know what I mean. No fresh. Jā, no fresh, šitie visi, jā. Plus vēl lamāšanās, mēs varam lamāties latviski. Dritvē kociņa, mitrā zāle, deviņa pērkona, kad tevi jups rāvs bitīs. Nu, tādā veidā. Nice. Tas ir par valodu. Un tad trešais ir tie sociāli tīkli, kas ir aktuāla tēma. Instagram, selfie, tās miljonas rozes un visi sunīši un visi tās telietas. Es jums pametu tēmu, ko mēs izvēlamies. Meklējam prezidentu, kas ir ok. Meklējam prezidentu, kurš pats var pārliest katru lentu un satikt un pateicināt mentu. Nu, tipu. Yeah. Vai ejam tālāk jau tur latviešu valodu, vai arī sociālajā tīklā?
Ko tu domā? Es esmu prezidentu laikam pagaidām, jo... Jā, tu arī domā, jā? Bet īstenībā, zini kā, būs interesanti latviešu valoda. Latviešu valoda? Nu, tur ir grūti, tā ir labi, tās ir labas tēmas, bet nu meklējam prezidentu, tas ir jau ir klāt Mitrā zāle. Jā, tur ir jāiet tajā latviešu valodā un jāmeklē. Bet meklējam prezidentu. Es nezinu, kā es gribētu. Meklējam prezidentu. Palīdzēsim Latvijai. Okay, palīdzēsim Latvijai. Mums vajag jaunu prezidentu. Jā. Tad dziesmas nosaukums varētu būt kāds meklējam prezidentu. Nu, aiziet, jā. Paga, mums tā kā uzreiz, tā kā jālaskā. Mēs varam tagad parunāt. Izdomāt iedzīt. Okay, jā, tādu konceptu. Kur tu esi, ko? Kur tu esi, ko? Okay, kur mans prezidents? Sāksim ar to, kāds ir dziesmas nosaukums. Meklējam prezidentu? Varētu būt, kur ir mans prezidents. Kur ir mans prezidents? Jā, kur tu esi? Sirdī tā vairāk. Paga, kā tā grāmata bija? Kas es esmu? Kas es esmu? Mēs varam uztaisīt, kur es esmu. Nē, kur tu esi? Kur tu esi? Kur tu esi, mans prezidents? Kur tu esi? Okay. Un tur varbūt hashtags arī, kā jūs vienmēr liekat. Okay, kur tu esi? Piedziedājums. Kāds varētu būt piedziedājums? Kur tu esi? Es būšu tas, kas bekus liek. Kur tu esi, mans prezidents? Kur tu esi? Kur tu esi, mans prezidents? Mans prezidents, man prezidents. Kur tu esi, mans prezidents? Skur! Kur tu esi, mans prezidents? Ok, labi, šis varētu būt labs. Reik, varbūt no tavas puses mēs varam kaut ko sagaidīt. Mēs varam salikt, varbūt. Jā. Jā? Pagab, mums ir... Tev jūs varat saskaidrot nedaudz. Man vajag, zin kā? Kaut kā varbūt, es nezinu, varbūt instādāk būtu, ja tu rakstītu uz lapiņas kaut kādas vārdas. Ai. Es saistītu ar to, un es tikmēr... Pados man! Lapiņu, mēs paņemam lapiņu, hops! Mēs ar Flomīti tagad savakstīšu atslēgvārdus, pareizi darām tā? Jā, tā būtu interesantāk. Zini, kā jūs to pareizi darāt? Tā, aiziet! Tātad, nu, atslēgvārdi. Anģa. Anģa. Anģa, atslēgvārds mums ir lapiņa, jo parasti prezidents mums lasa no lapiņas. Jā, okay. Lasa no lapiņas. Lasi no lapiņas. Un tad es domāju, ka kaut kādas varbūt vērtības, kāda mums jābūt ir prezidentam. Mums ir jābūt reprezentatīvam, tad reprezents. Zini, kā interesantāk būtu? Jā, saki. Ja tu uzrakstītu tā, lai es varu saprast. Okay. un ja es to neredzētu. Jo okay. Savādāk nav interesanti, es jau te izdomāšu visu kaut ko, zini kā. Nē, bet tas jau tieši labāk. Nu, tas ir labāk, bet... Anģa, kanģa, jau izdomāt rīmīt. Ok, es rakstu, bet tikpat labi, tu jau lēnām vari skicēt galvā, kāds varētu būt pirmais tāds pants. Nu, jūs varat padziedāt varbūt lēnām. Zini kā, tu reāli varētu būt ārsts. Jo es okay. Joprojām nesaprotu. Es zinu vēl vienu atslēgvārdu. Kur tu esi, mans prezidents? Cik tev vajag? Man te ir 1, 2, 3, 4, 5, 5. Nu, būs vēl, labi, jā. Būs okei. Okay. Galvenais saprast kaut ko. Es domāju, ka būs... Es turēšu, domāju. Jā, okay. Es domāju, ka tu sapratīsi. Okei. Okay. Reprezents. Anģa. Jā. Nu, labi. Pagad kāds bija piedziedājums. Es iet no piedziedājumiņa, hops. A, bet iepriekšējais beats nav? Uzliksim iepriekš, tas bija tāds... Sentimentālāk. Jā. Labi, tur pats. Bet tu palīdzi, šito tevis vispār vajadzēs paņem tu uzlaist, šis labs ir. Kur tu esi, mans prezidents? Prezidents. Kur tu esi, mans prezidents? Mēs tevi meklējam, ko? Kur tu esi, mans prezidents? Kur tu esi, mans prezidents? Viņš skaļāk. Šis nav parasts reprezents, mēs tiešām meklējam prezidentu. Es tagad lasu no lapiņas, tā kā bērziņš. Es jūtos diezgan ērti, jā. Es jūtos ērts, es jūtos tā kā ārsts. Jo man rokraksts ir tik pat banāls. Un es neesmu no zodārs, te rakstīt zodārs. Bet kur ir prezidents? Kur tu esi, mans prezidents? Visi kopā mazliet. Kur tu esi, mans prezidents? Jā. Kur tu esi, mans prezidents? Nāc pie mums. Kur tu esi, mans prezidents? Ātrāk, nāc pie mums. Kur tu esi, mans prezidents? Kur tu dodies? Kur ir bērziņš? Viņš ir novīts. Kur viņš pazuda?
kas būs nākamais. Es ceru, ka viņš mācēs angliski parunāt. Kur tu esi, mans prezidents? Visi kopā. Kur tu esi, mans prezidents? Tikai mans tu esi. Kur tu esi, mans prezidents? Es tevi meklēju, meklēju visu kopā. Kur tu esi, mans prezidents? Dāmas un kungi! Olas, kur tu esi, mans prezidents? Mums jābūt tāds prezidents, lai es paceļtu klausuli, kam viņš zvana. Tieši tā! Nice! Labs veči! Es biju slavāks. Šis bija excellent. Tu pieskaiti, kā to sauc, ka šito, nu, tāds, tā kā, tu ieeji iekšā tādās. Tas ir hype mans. Hype mans, jā. Tas ir swing mans, hype mans. Ļoti labi. Jauns singles radies, kur tu esi mans prezidents. Ok, super. Nu ko, laižam tālāk. Sestais pārbaudījums pirms lielā bosa. Viens no mani vienākajiem. Kas saucās tu labā? Piektais. Pārbaudījums saucās tu labāk, es jums uzdošu katram pa vienai reizei apgalvojumu un jums jāizvērās, jāizvēlās, ko jūs labāk darītu, to vai to. Ok? Sākam reikt ar tevi. Tu labāk būtu Siamas dvīnis ar Arstaru Ulsmirusu, ar Ozolu vai ar Gačo. Ja, nu, tev, nu, tas ir nopietni, tu esi kopā, jā, visu laiku. Ar kuru no viņiem tu labāk gribētu būt? Vai grūti izvēlīs, nu, jā. Man liekas, ka vislabāk būtu ar Arstaru Ulsmirusu, jo viņš manā augumā vairāk. Vai nebūtu tā? Vai nebūtu tā, nu, kaut kā. Es zinu, ar ko es noteikti negribētu ar Gačo, jo viņš visu laiku lēkā, man būtu grūti. Tā visu laiku būtu līdzjālākā, tu nevarētu izstāvēt un tādā. Ja man nav garstāvoklis tikai. Ok. Zin kā, es sapratu, ka es uzdošu jums abiem diviem un tad paklausīšu komentārus, lai nezod atbildes un idejas no jums abiem. Otrais jautājums. Tu labāk būtu 100 gadus veca trakā strausa ola vai sirmā buļļa kreisā ola? Kas labāk? Liekas, 100 ka... gadus veca trakā strausa ola. Es ņemu strausa olu, tu ņem buļļu. Paga, pirmkārt jau vispār mēs te nedalām olas tagad, tev jāizvēlas. Nevaru. Nē, tu izvēlies, viņš var pakomentēt pēc tam savu olu. Es izvēlos īstenībā. Paga vēlreiz. 100 gadus veca trakā strausa ola vai sirmā buļļa kreisā ola? Es būtu strausa ola, jo 100 gados trakam būtu, tas ir krūti. Nē, pilnīgi traku ola. Galīgi tā, tu piekrīt, vai ne? Es arī domāju strausa ola, tāpēc, ka tā buļļu ola, nu... Tu nevari zināt, vai tu kaut kur nokļūsi vai nē, bet tu strausu vēl var izšķilties un tu jā, vari pēkšņi tieši tā. Kaut kur notikt. Tā ir. Ejam tālāk. Tu labāk ar Bermudu divstūri uz 3 dienām pazūstu Bermudu trīstūrī vai uz 7 dienām ar kaimiņu iesprūstu pļaunieku 9 stāvens liftā? Es domāju, pirmais variants, laikam. Ar Bermudu divstūri pazūstu, jā? Jo lift man nepatīk lift. Un kaimiņi tur būtu ļoti šauri. Ok. Kā jūs spār attiecības ar Bermudu divstūri? Nu, mēs īstenībā neatiecība. Neitrāli vispār. Mēs esam neitrāli. Neesam saskārušies vēl. Nekādā veidā. Bet principā viskārtībā. Jā, es neko negatīvu nesam. Tā kā cilvēki, zin kā, bieži vien domā, nu strīdās kaut ko. Jā, visi domā, ka mēs reperi, ka mēs tur... Jā, ka jūs aiziet, pirmkārt jūs neesat. Konkurenti baigi vai kaut kas, nē, vispār pilnīgi nē. Man patīk dažas viņa dziesmas, tas ir pilnīgi. Labais. Ejam tālāk, ceturtais. Tu labāk gribētu draudzeni, kura dzīvo pie mammas, kurai tai mammai ir daudz naudas, vai meiteni, kuras bijušais ir Zemgus Girgensons un kura vār perfektu ķirbi putru? Zin kā, es esmu ļoti greizsirdīgs, tāpēc es negribētu, lai bijušais būtu Zemgus Girgensons. Tā labāk tad labāk draudzeni, kuras mammai ir daudz naudas. Tieši tā. Tieši tā. Un tad no mamuči, ja? Un tad meiči pasūt un pie mamuči, kurai ir daudz naudas. Ok, labāk piektais. No. Tu labāk gribētu būt Lenija Krevica intīmais piercings, Nikolai Puzikau steks vai Eda Šīrena kļavu sīrupu krāsas mati? Baga, tā. Tātad Lenija Krevica intīmais piercings. Kas tas bija pa čalu? Lenijas Krevicis? Jā. Anu tāds, nu, tur viens tāds rock čalus tāds, neko daudz nedara. Neviens no slavnākajiem tādiem rockmūzikiem. Kas pirmais variants, kāds bija? Tātad Lenija Krevica intīmais... Tas tā kā baigi maina kaut ko. Es tā īsti padomāju, vai man tas kaut ko mainīt. Lenija Krevica intīmais piercings, Nikolai Puzikau steks vai Eda Šīrena kļavu sīrupu krāsas mati? Es teikšu... Trešais variants. Trešais variants, Eda Šīrena, tātad Māti Rudie, jā? Kāpēc Nikolai Puzikau, nu viņš policists, teksts, nu visu laiku jākādam... Pirmkārt, viņš visu laiku stāvēt kabatā. Tu visu laiku būt statisks. Un nepatīk būt iesprostotam. Jā. Nu, Eda Šīrena... No vienas puses, es gribētu būt steks, jo viņš viņu nekad neizmanto.
Okay. Tas pirmo jūs nezinājāt, un tad paliekat vienkārši pie kļavas sīrupa matiem. Pēdējais, tu labāk jenota kostīmā piedējo aminētā Eirovīzijā? Vai ar Samantu Tīnu Spānijā beidz no vēršiem metot tiem ar tomātiem? Ar Samantu Tīnu. Okay. Šito uzreiz tu pat neklausies, kur tu esi, ko tu dar? Samantu Tīnu. Es pat nedzirdēju reāli, ko, kas bija ar Samantu Tīnu? Žēlis jau varis padomāt. Kas bija ar Samantu Tīnu? Žēlis, kas tur ir? Kas tur ar Samantu Tīnu? Nē, nu, nekādi zini, grūti ar to Samantu. Jā, nu jā, viņai puisis ir. Nerunās tur. Nerunās tur. Vairs ne. Tu ko izvēlētos? Aminēts jenot kostīmā vai es? No es aminēt izvēlētos, jā. Jenot, jau nezinu. Zin kā, aminēt arī ir puvis, man liek. Jā, jenot kostīmā piedējo televīzijā. Tas jau normāli. Maijā. Ok, Reiks iznāk. Un nav visāk. Injected. Ok, čaļi. Nu, ko uzzinājām, ko jūs labāk darīt. Skaidrs, kas kuram patīk. Un mēs esam pietuvējušies pilnībā bosam un paklausīsimies, kā jums ies pēdējā noslēdzošajā pārbaudījumā, lai nokļūtu labirinta vidū. Warning! It's the boss! It's the boss! Aiziet! Čaļi, pēdējais pārbaudījums, 7. pēc skaita, tas ir boss. Favorīts, paša spice. Mēs ņemam katrs mobilo telefonu, ejam caur kontaktiem un mēs zvanam viens otru kontaktiem. Kāda ir atšķirības starp citām reizēm? Jūs esat pirmie, kas ir divatā. Viesi, tad mēs darīsim tā, ka zvanīsim vienam kontaktam, bet jūs runāsiet paralēli. Viens iesāks, mainīs, otrs turpinās, jā. Atkal tas, un tas, kas klausa, lai viņš īsti nevar saprast to balsi, zin kā, tādā veidā. Jā. Tā kā daram tā, ka jūs velkat ārā telefonu, viens no jums, Žāna, noteikti tu. Mēs ejam cauri kontaktiem, un es zvanu pirmais. Ok. Paskatīsimies. Tev ir daudz kontakti? Man? Vai daudz naudas? Nevi daudz. labi. Es tā kā varu slēgt tīklu jau, jā? Jā. Nē, tā kā zvejnieks, slēdz tīklu iekšā. Un mēs, kad tu saki, ka tu esi gatavs, tad laižam caur telefonu. Jā, Žanis, tu esi gatavs, jā, tu jau laidi? Un stop! Viņš čito. Un skart, stop! Zin kā, tā ir mana kursa biedra. Aiziet, kursa biedra. Sīgne. Ar ko Sīgne nodarbojās, o? Viņa, man liekas, strādā veikalā. Strādā, jā. H&M, nē. Kaut kā tāda rēpa veikalā. Viņa... No? Nē, kaut kur. Kaut kur strādā un mācās. Jā. Kaut kur strādā un mācās. Mācās mūsu kursā. Zvanam Sīgnei. Piedod Sīgne. Zvanīsim Sīgnei, bet mēs varam izdomāt leģendu tūdaļ. Zin kā? Jā. Zvani tā kā mošs kaut kāds rektors no Stradiņiem un viņai nav nodoti darbi. Kaut kas tam līdzīgi. Pasaka, ka viņa ir atskaitīta. Jā! Atskaitīta. Bet varbūt, nu jā. Pasaka, ka viņai nebija kroči šitā te komunikāciju zinātnē. Nu ko, dāmas un kungs, zvanam Sīgnei, kursa biedrenei, no Žaņa puses. Jā. Labdien. Vai Sīgne Roguča? Jā. Sveicināti, patraucēji no Rīgas Stradiņa universitātes kancelējas Ievars Strautiņš. Jā, Lūdzu. Jā, nu te ir maz tāda problēma, viņa mums radusies misēklīs, tā var teikt. Problēma ir tā, ka jums nav nodots kopsavilkums no 120. Grupiņas, un nu, iet uz to visu, ja, ka tas papīrs aizies līdz vadībai, un jūs varat būt atskaitīti. Kopsavilkums? Jā, tieši tā. Kā? Vienkārši šobrīd stāv oficiāli parakstīts dokuments, ka jūs varat tikt atskaitīti no mācības spēka. Ja šis te dokuments aiziet tālāk, tad visi beidzies. Bet pagaidām tas ir pie manis. Jā, jums ir parādi, 120. Kopsavilkuma grupiņa nav nodot, un nu, varbūt kaut kā vajag šo situāciju risināt. Drīk zināt, kurā priekšmetā es mēs tā iedomājies, tā kā... Visu. Es neatbildu par priekšmetiem. Kopumā komunikācijas zinātnes, multimediju, vispār tā grupa, jums ir vairāk parādi. Un man tā kā kauss ir izsmelts, jā? Mēs vairāk nevēlamies gaidīt, šis ir pēdējais piliens. Nu, ja es šo te lapiņu aizsūtu tālāk, tad principā jūs vairāk neskaitāties skolā. Jautājums ir, kā mēs varam šo situāciju risināt. Varbūt varam, kā teikt... Satikties personīgi vai kaut kā? Es drīz iekšā pa durvīm skolā, jā, es tā jūs vienpacīju. Es varbūt tagad atvaru. Nu, iekšā var iet arī kaut ko, teiksim tā, citur, bet vajag risināt šo situāciju, jo es šobrīd pats neesmu mācības spēkā. Ja mēs varam kaut kā risināt šo situāciju, papīrs neaiziet tur, kur tam jāaiziet. Protams, es esmu gatavu risināt. Es vienkārši nevisai iedomāties, kas tas varētu būt. Nu, jums ir jāapskatās, tā problēma ir diezgan dziļa un nopietna.
Mm-hmm. Signe, nu, ir informācija, ka jūs kaut kur strādājat kaut kādā apģērba veikalā. Tā ir, ja? Tā ir, jā. Jā, nu, tad varbūt kaut kādas, nezinu, teiksim, kaut kāds barters varu nostrādāt, kaut kādas drēbes vai kaut kas citādā veidā, nu, ja jūs saprotat, ko es domāju. Es nezinu, varbūt. Ok. Un ko es tik darīju? Nu jā, kad jums ir brīvs laiks, lai mēs varētu satikties aci pret aci? Pirmdien. Vieta laiks? Skola. Ok, varam skolā. Tur ir blakus kancelēja pa labi. Ir iekšā tāda viena telpa, man ir atslēgas. Tāpēc jūs varēs atzinīt uz šo numuru? Jā, es varu atzvanīt, bet ir viena lieta. Ar mani kopā būs vēl divi cilvēki, un tas ir Reiks un Žanis, un šis Renārs Zeltiņš radio savas labirints. Piedod, Signe, piedod. Lūdzu, piedod. Tu trāpījies netīšām. Signe, bet ja tu gribi, mēs varam dabūt tās atslēgas. Un aiziet. Es tieši nezināju, ko es teiktu. Es aizmu, kas tas cits skatījos, kā tu ar šito Alienu Kenny runāji. Es domāju, arba cik ļauni tie cilvēki, kurus sazvanījāt. Tas bija netīšams spēks. Žanim vienkārši uzskatās numurs. Čau, Žani, un čau, Arvi. Tev mums šodien lekcija? Kāpēc tu esi tradiņos? Vieslekcija. Mums ir lekcija? Vieslekcija, jā, tas nav lieta. Pasveicinu kursu biedrus. Pasveicinu no čaļiem, un nu, man te viņi saka, ka tev ir kaut kas šis tas sakrājies, tāpēc nokārto nekavējoties un ņipri, ja, un tādā veidā. Labi, labi, čau, saka, lai tev jauka diena. Paldies, tad. Super, čau. Nu, veči, ļoti labi kursu biedrus, bija labais. Paskaties, gatavi bija nokārtotas parādījis interesantā veidā. Jā, man arī. Oi, labs. Galvenais, ka viņa uz šito numuru var zvanīt. Jā, šito numuru, jā. Un tur būs vēl divi čaļi. Ok, da. Labi, super. Laižam pretēji. Jā. Aiziet, tātad es eju cauri saviem kontaktiem. Jā, man padzirties. Man tie kontakti nav daudz, jo man kaut kad pazūd telefons pirms tam un tādā veidā. Bet nu mēģināsim, jā. Ejam cauri, mēģināsim vairākas reizes uzskatīt un jūs sakat stop vienā brīdī vienkārši. Pagas. Jā, es iešu vēlreiz, vienkārši jau aizgāju līdz galam. Nu, Gīns Valdmans, tas ir fitness čalis, viens no tādiem fiziskākajiem čaļiem ar tetovējumiem, tāds viņam tāda pati sieva ir, tāda Jūta Valdmana, tāda, nu, nenormāli, viņa tādi seko fitnessam, jā, nu, tāds pārīts, tāds... Jā, zin kā, zvanam, ka, nezinu, mums tur, mēs braucām bez ētalā un apsargīm, Koblins mūs sasita, mums vajag palīdzīt. ir variants, jā. Zvanu, bet tu zvani kā nepazīstams cilvēks. Vienīgais, kāpēc viņš zinās, varbūt arī var zvanīt un prasīt kaut kādu programmiņu uzrakstīt jums. Nu, tur, ka jūs trenējaties, teiksim, paukošanā jums vajag kaut kādu. Nu, vienalga, es nezinu. Jā, tu var piedz. Halo. Sveiki, vai Gīns Valdmanis? Jā, klausies. Te jūs traucē no Latvijas dabas muzeja. Jā. Mums ir tāda situācija radusies. Uz muzeju atvedušas divas strausu olas, milzīgas. Un mums tā kā vajadzētu papildu spēku. Pārvietot, tikai pārvietot. Jānis Visockis iedeva jūsu numuru un teica, nu, kad jūs esat liels cilvēks, varat palīdzēt, mums vajag pārnest uz augšējo stāvu. Es to olu mēģināju celt, bet, nu, ļoti, ļoti grūti bija, un es, nu, man bēl, ka viņi sašķīdīs, un man, es jau nezinu, kas tur arī iekšā ir, un es domāju, varbūt jūs kā liels vīrs, varbūt mēs kopā trietā varētu to olu pārnest, tā kā, nu, es nezinu, kā jūs domājat, nu, kā palīdzīt. Es nezinu, palīdzīt. Vai to var vai nevar, bet vienkārši man nav laika. Nē, nu, bet, nu, mēs par naudiņām, protams, tas tā ir... Nē, par naudām nav problēmas, bet vienkārši nav laika. Nu, tur būs, saprotiet, ja liela solis, arī, nu, mums tā kā nauda arī liela. Nu, nav maziņa nauda, tā es teikšu. Tā solis ir ļoti dārgas. Un, nu, tās tiešām ir liels pasākums. Mēs, nu, tieši... Kad jūs to domājat darīt? Kad tas vajag? Nu, pirmdien jums nebūtu laiks. Nu, īstenībā mēs varam pielāgoties jums. Man jāpaskatās vienkārši, un kurā vietā tas ir?
Latvijas dabas muzejs. Mēs vienkārši Bergmanim zvanījām, viņš tā kā atteica, viņam viņš bija aizņemts, un, bet viņš teica, ka jebkurā laikā, bet nu, tagad viņš nevar. Un mēs tā kā domājam, ka viņš, varbūt Valdmeņa numuru jūs dabūsiet, man tagad viņa numuru nav, varbūt piezvaniet viņam, viņš varētu jums palīdzēt. Un, jā. Būs, man ir jāpaskatās vienkārši, kas man tur ir... ar treniņiem, kas man ir ar cilvēciņiem, un tad es varu kaut kādu atbildi iedot, bet to es varēšu kaut kādu laiku. Bet varbūt tā kā jūs varētu tā kā treniņu uztaisīt, pasaukt tos cilvēkus un kopā to olu tā kā aiznest? Diez vai kāds būs gatavs par to maksāt, jo nu... Nē, nu skatoties, cik jūs tur esat. Nu tā kā nauda, ne. Īstenībā nauda nav problēma. Mēs varam pa piecītim katram samt. Oh, mēs tāds... Tas tā nenopietni viss kopumā. Bet mēs atnesīsim diplomus, sataisīsim, būs cilvēki fočēs un kūkas, kafijas, viss būs kā pie kungiem. Tas kaut kā nenopietni izklausās, jo nu... Mēs sapratām, nu 5000, manuprāt, nu diezgan nopietni, bet nu, kā jūs skatāties, es nu... Nē, nu kas, ne jau man maksās kāds 5000. Nē, 500. Nu mēs to dalīsim. 500, domā. 500. Nu, tas ir pa 5000, nu, protams, es pats pa 5000 aiznesīšu. Nē, varbūt daram vienkārši tā, es uzjautāšu Jānim, kas tas tāds viss ir, un tad vienkārši varam sazināt. Bet ziniet, ko mēs vēl tā kā domājam, varbūt pasaukt to Renāru Zeltiņu tā kā palīgā, kā es domāju? Giņčā! Giņčā! Tu esi labirintā! Radio šos labirintas Giņčā! Tās ir Olas, man vienas ciemos ir humora projekts Olas, Žans un Reiks, un viņi izdomāja, ka varētu piezinīt tev un pamēģināt Olas pārnest. Piecīt, viņi labs. Kā tu būtu gatavs tās Olas pārnest Latvijas dabas muzejā pa piecīt? Derēs. Derēs. Labi, paldies tev, liels, ka atbildēji un izvērtās tik interesanti saruna. Klausies šito, te skaties YouTube'ā. Čau, Geņš, čau. Wow, labais. Jūs mākat improvizēt, jūs esat vienkārši... Mēs viens otram traucējām tikai visu laiku. Nē, nu tas nekas, to pat nevarēja pamanīt. Jā. Jūs esat sirsnīgi vienkārši čaļi ar radošu pieeju dzīvei un vienkārši izbaudat dzīvi. Tā kā bija prieks ar jums iepazīties, mēs pavadījām ļoti labu laiku. Labirintā es jums novēlu visu to labāko, lai jums jauni singli. Ceru, ka kaut kad parādīsies arī singls Meklējam prezidentu, vai jā, kur tu esi prezidentu. Un es domāju, ka mūsu ceļi vēl krustosies. Paldies, liels, ka atnācās, bija labais. Čau! Nā, paldies! Olas, tiekamies nākamotru dienu! Labirintā! Čau!